Sagaidot mūsu valsts simtgadi, Latvijas Nacionālais kultūras centrs sadarbībā ar Madonas notpētniecības un mākslas muzeju atklājis vērienīgu līdz šim nebijušu Latvijas novadu tautaslietišķās mākslas izstādi, kurā apskatāmi 554 autoru teju pusotra tūkstoša darbi no 72 tautaslietišķās mākslas studijām. Tāda apjoma izstāde ārpus Rīgas nav bijusi, jo nav tāda ekspozīcijas telpa. Nu, ir bijušas pirms iepriekšējiem dziesmas svētkiem tā kā novadu izstādes, bija Cēsīs, bija Liepājā, bet tas bija viens novads. Bet šeit ir visi Latvijas novadi Rīgu ieskaitot. Tā ir tā, tā varbūt tā lielākā vērtība, kad arī ejot caur tām zālēm parādās tās novada atšķirības. Šeit pārstāvētas visas tautaslietišķās mākslas nozares audumi, rokdarbi, keramika, pinumi, ādas apstrāde, kokapstrāde, metālkalumi un rotas. Kā uzsver izstādes organizatori, tās iekārtojumā šoreiz nav uzstādītas piederības norādes. Ar domu, ka aplūkojot darbus, jau jaušamas katram novadam raksturīgākās iezīmes. Var nolasīt šos vidzemes šatīra deķus, piemēram, Zemgalē zvaigžņu segas var redzēt, Latgalē atkal ar saviem lielajiem šiem skalu deķiem, ar tiem lielajiem ornamentiem parādās. Rīga atkal ar savām smalkām, varbūt tādām niansēm, kur ir atkal ļoti mākslinieciski augsti kvalitatīvi, nu, salikti tur toņi sakārtot. Nu, katram savs, jā. Un, protams, košā Kurzem ar savām trakajām, varbūt krāsām, kas mums liekas trakas, bet viņas paskat, cik labi skatās visas kopā. Izkārtojums ir, jā, pa novadiem. Tā tas arī ir domāts, bet mēs to īpaši neesam uzsvēruši. Kaut gan mēs tagad domājam, ka varētu būt tādas zīmes un uzraksts, jo tas, piemēram, šeit mēs stāvam, tiek filmēts gan uz Zemgales pusi, bet šī ir Kurzemes zāle, šeit ir Zemgales zāle, tālāk ir Rīgas zāle, tad ir Vidzemes zāle un Latgales zāle. Tā kā pamatā tas to kodolu veido tomēr šī novada studijas. Kā atklāja mākslinieks, lai arī darba grupai pieredze ir liela, konkrētās ekspozīcijas iekārtošana apjomīgā klāsta dēļ prasījusi ne mazums pūļu, taču gandarījums par paveiktu atsver visu. Viegli, protams, tas nebija. Jo, kā jūs redzat, darba ir ļoti daudz, izstāde ir bagāta un no agra rīta līdz vēlam vakaram mēs šeit bijām. Katrā ziņā bija interesanti un starp šiem skaistajiem darbiem tā jau ir savā ziņā bauda arī atrasties. Lielāko eksponātu klāstu veido segas, galdauti un lakati, tad sekot vieļi, cimdi un jostas. Te redzams arī neliels ieskats Latgales keramikā, kā arī plašajā pinumu un metālkalumu klāstā, kur autori ir no Rīgas studijām. Lai arī Madonas izstāžu zāles ir plašas un ekspozīcija īpaši piemērotas, lielā apjoma dēļ kāda daļa no iesniegtajiem darbiem diemžēl palikusi ārpus izstādes. Tiešām darbi bija ļoti labi atvesti un arī šai pašai lakatu sienai vienkārši vairāk nevarēja izlikt, jo bija ap 70 lakatiem, nu, tur šobrīd ir eksponēti 50 lakati. Nu, tas ir varbūt maksimums, ko tur var izlikt, bet tad redzētu tikai knapi stūrīti. Jo arī šī sagu siena tika speciāli aprēķināts, lai vismaz kaut kādu normālu daļu no tās segas redzētu, lai tie nebūtu 10 cm, lai var uztvert to ritmu un krāsu bagātību. Ekspozīcijas mērķis ir veicināt tautaslietišķās mākslas nozares attīstību, tās pētīšanu, saglabāšanu un nodošanu nākamajām paaudzēm, kā arī plašam skatītāju lokam parādīt labāko veikumu nozarēs, atklājot tautaslietišķās mākslas tradicionalitātes un mūsdienīgumu izpausmes. Un kā liecina paši klātesošie, tas viennozīmīgi ir arī izdevies. Prieks, kad arī šis nacionālais dārgums, ko veic mūsu cilvēki, ko izgatavo, ko veido mūsu cilvēki, nonāca līdz Madonai. Manuprāt, vienā reizē, piemēram, atnākot, to nemaz nevar apskatīt. Es, piemēram, arī esmu konkrēti noskatījusi, uz ko man ir jāpaskatās varbūt vairāk, kas man ļoti interesē un droši vien, ka ir jānāk vēl kādreiz skatīties. Brīnišķīgi. Nu, vārdos patiesībā neizsakām, bet ir tik laba sajūta, ka tu apkārt tie ir tavējie, kas to dara, un viņi ir daudz. Un tātad mēs esam ļoti, ļoti bagāti, sagaidot Latvijai 100. Krāšņā un patiešām bagātīgā izstāde, kas veidota kā vispārējo dziesmu un deju svētku starplaika pasākums, Madona apskatāma līdz septembra vidum.